Zviedrija nākamā gada sākumā plāno nosūtīt uz Latviju armijas bataljonu ar 800 karavīriem, lai pastiprinātu Latvijā izvietoto NATO paplašinātās klātbūtnes kaujas grupu. Nu, par šādiem plāniem vakar pavēstījis Zviedrijas premjerministrs Ulfs Kristersons. Paredzams, ka Zviedrija jau tuvākajā laikā tiks uzņemta arī NATO, kļūstot par alianses 32. Dalībvalsti. Pirms tam vēl nepieciešams saņemt Turcijas un Ungārijas piekrišanu alianses paplašināšanai. Tikmēr Krievija turpina apšaudīt Ukrainas lielākās pilsētas, tiek ziņots par vairākiem desmitiem ievainoto, ir arī bojāgājušie. Un par aktuālo drošības situāciju laikā, kad agresora īstenotais karš Ukrainā rit jau gandrīz divus gadus, šorīt uz interviju esam aicinājuši NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra vadītāju Jāni Sārtu. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Jā, vakar ielūkojos sociālās saziņas vietnē X, un pašā gada izskaņā jūs rakstījāt, ka 2023. Gads bija gads, kurā uzvaru bija mazākā cerēts, gads, kad mēs pieradām pie kara, gads, kad ieroči atbalsts Ukrainai pieauga, bet kavējās, gads, kad Krievija pārveidojās par militāru ekonomiku. Un tas liek uzdot tādu, noteikti, miljonus dolāru vērtu jautājumu, kas sagaidām šogad, vai tiešām uzvaru skaits būs vairāk, vai atbalsts Ukrainai būs īstajā laikā un īstajā vietā, un vai Krievija tiks apturēta? Ziniet, nākotnes paredzēšana tāda nepateicīga nodarbe, līdz ar to es vairāk skatītos caur to prizmu, kas ir jādara, lai tās uzvaras būtu vairāk, un Krievija nevarētu šo karu uzvarēt. Es domāju, pamat uzsvars mums, kā Latvijai, ir darbs pie tā, lai rietumi ne tikai turpina atbalstīt Ukrainu, bet pie tie apjomi, ar kādiem mēs atbalstam Ukrainu, pieaug. Tas ir, manuprāt, šobrīd tas pamat nosacījums, lai mēs varētu runāt par vairāk uzvarām. Otra lieta, kas mums jāstrādā, lai Krievijas darbības dažādās rietumu valstīs vairāk hibrīda jomā, vēlēšanu ietekmēšanas jomā šogad neveicās. Šogad ir viens no, ja ne visu laiku lielākais vēlēšanu laiks pasaules demokrātijās, un virkni no tām būs ārkārtīgi noteicošs arī, to iznākums būs noteicošs arī attiecībā uz karu Ukrainā. Noteikti Krievijai tur ir plāni par savu rokas iemēģināšanu kaut kādu, nu, teiksim tā, vēlēšanu rezultātu ietekmēšanā. Un šī ir vēl viena joma, kurā mums tiešām jāstrādā, lai viņiem neveicās, lai būtu uzvars. Par to Krievijas šī brīža stratēģiju runājot, ko mēs varam redzēt un secināt arī tīri pēc gada izskaņā un gada sākumā šiem te visai aktīvi apšaudītajām Ukrainas pilsētām? Nu, kas ir tas, ko Putins joprojām un atvēl grib parādīt? Nu, šeit, es domāju, tāpat kā pagājušā ziemā mēs atceramies, ir mēģinājums šajos te skarbjos laika apstākļos īpaši graut infrastruktūru, lai palielinātu tās Ukraiņu ciešanas kara laikā, ne tikai kara fronts līnijā, bet arī civiliedzīvotājiem. Bet otrs faktors, kas noteikti ir parādījies, ir pēc tā, ka ziņas par rietumu atbalstu kavēšanos parādās, ka pēc šādiem masīviem uzbrukumiem, protams, šis te raķešu krājums, pretgaisa aizsardzības raķešu un munīcijas krājums, nu, sāk samazināties. Un vienā mirklī viņi cer nonāk pie situācijas, ka Ukraiņiem vienkārši nav ar ko šaut par tām raķetēm. Un līdz ar to es paredzu, ka šie te masīvie uzbrukumi turpināsies, lai maksimāli ātri, nu, no Krievijas perspektīvām samazinātu to munīcijas krājumu un dot, nu, tad tiešām iespēju izdarīt sitienus par šo infrastruktūru daudz plašāk un veiksmīgāk. Vai šie uzbrukumi turpināsies arī tādēļ, ka marta vidū gaidāms Krievijas prezidenta vēlēšanas, un skaidrs, ka viņam tad tādā brīdī Putinam būtu atkal ko likt galdā, jā, es esmu bijis tur, mēs esam izcīnījuši šo uzvaru un šo uzvaru. Es neesmu droši, ka tas ir, nu, liels faktors. Visdrīzāk, nu, tādā lielākā bildē viņam interesētu kaut kādas uzvaras, bet, nu, triecieni tikai pa, nu, infrastruktūru nosacīti, protams, var kaut kādā veidā mēģināt iepakot kā uzvaru, bet, nu, vienmēr teritorijas iegūšana kaut kur Donbasā un tā tālāk tiktu novērtēta augstāk, bet, nu,
Nemānīsim ne sevi, ne citus. Tur, protams, nekādu brīvu vēlēšanu nav. Tur viss notiks jau iepriekš paredzēti un orķestrēti. Līdz ar to nu, pat domāt par kaut kādām īpašām uzvarām. Nu, ja viņas ir Putinam labi, bet ja nav, tas arī viņam netraucēs. Tas nu, mums visiem jāsaprot. Jūs jau pieminējāt, protams, šo te informāciju. Kā jūs teiktu, cik būtiska loma ir tai informācijai? Jo skaidrs, ka Krievijas puse arī noteikti ļoti seko līdz visam tam, vai atbalsts kavējās vai nekavējās. Iespējams, ka ir kaut kādas arī nu, spēlēšanās ar šo te informāciju, lai neiedotu pretiniekam papildus ieročus. Nu, informācija daļa no kārt, to mēs zinām, to gandrīz jau 2 gadu laikā mēs esam ļoti labi redzējuši dažādos veidās un formās. Un savā ziņā arī informācija ir viens no iemesliem, kāpēc šobrīd vismaz virknē valstu arvien grūtāk ir pieņemt šos lēmumus par atbalstu. Bet skaidrs ir tas, nu, mēs kā demokrātisks sistēmas, mums ir daudz lielāka caurspīdīgums tajā, par ko norit debati, par to, ko mēs lemjam. Un, protams, ir kaut kādas slepenas lietas, bet viņas salīdzinoši ar tādu autoritāru sistēmu ir daudz mazāk. Un parasti par to, ko mēs patiešām debatējām, nu, tas ir redzams publiskā telpā. Līdz ar to, protams, nu, tas ir objektīvā situācija. Tas, kamdēļ mēs tur esam nonākuši, nu, tur ir dažādi iemesli, kara nogurums, citi, bet noteikti arī kaut kādas Krievu informācijas operācijas aģentūras darbības, droši vien tur arī ir apakšā vismaz daļā no gadījumiem. Mēs atceramies arī Putina draudzes Baltijas valstīm, kopumā arī Latvijai, un tad tas tāds jautājums no malas skatītājiem varētu būt pavisam vienkārši savā būtībā, kur, protams, tā atbilde krietni sarežģītāka. Vai šādus draudus un retoriku NATO kā alianse tiešām uztver nopietni, vai tas, ko maina tādā kopējā NATO stratēģijā, pat laban? Draudus NATO uztver ļoti nopietni. Neba velti arī tikko jums bija sižets par to, ka Zviedrija taisās vēl papildus bataljonu sūtīt. Un veidosim kopā, kā jau iepriekšējā samitā bija paredzēts šeit vesela NATO brigāde, kas jau ir daudz nopietnāks militārs spēks nekā nu, bija līdz šim salīdzinoši. Tātad mēs redzam, nu šī izpratne ir, bet, protams, mums jāsaprot, NATO sastāv no dalību valstīm. Ja, un ir atsevišķi, kurš nu, ņem to lielāko militāro, tā teikt, vēzumu un velkus priekšu, un tās ir ASV. Un šajā sakarā, protams, tas, kādā veidā politiskā situācija, politiskā atmosfēra ASV ir ļoti noteicoši arī tajā, ko NATO var vai nevar izdarīt attiecīgajā mirklī, tīri no politiskā lēmuma pieņemšanas perspektīvas, un līdz ar to šie faktori sāk arī spēlēt, tā kā viens no vēlēšanām šogad ir ASV. Noteikti arī Ukrainas jautājums būs liels, elements šajās te vēlēšanās, nu, līdz ar to mēs varam nu, teikt tā, ka mums ļoti rūpīgi jāseko līdzi un jāstrādā pie tā, lai kāds kandidāts neuzvarētu šajās vēlēšanās, nu, šīs izmaiņas nenotiktu. Ja viņas nenotiks, tad es domāju, NATO ir pietiekami spēcīgs, lai ar šādām Krievijas draudiem un izaicinājumiem varētu tikt galā. ASV eksprezidentam Donaldam Trumpam ir iespēja tikt ievēlētam šajā reizē? Nu, kā jau es teicu, paredzēt nākotni ir ļoti nepateicīgs darbs. Es domāju, viņam noteikti šobrīd izredzes ir. Un ja būtu nonākt jautājums līdz vēlēšanām, pat varbūt visnotaļ augstas, bet, nu, kā mēs zinām, viņam daudz juridisku, sauksim to tā, tiesvedību izaicinājumu, un vai viņš vispār varēs teiksim tā, nonākt līdz tam vēl ir jautājums. Bet, principā, mēs varam apgalvot, ka šīm vēlēšanām būs nu, ļoti liela ietekme uz turpmākajiem gan notikumiem Ukrainā, gan uz to atbalstu Ukrainai. Redziet, pasaulī kļūst arvien nestabilāk. Un ASV, kā līdz šim tas nu, saturošais elements, ir ļoti noteicoši, kā šie notikumi risināsies. Un, kā mēs zinām, arī šis te valsts vadītājs, kā mēs redzam, iepriekšējos gados ir tiešām ar lielu ietekmu šiem te procesiem. Līdz ar to jā, absolūti. Šī gada novembra vēlēšanas un kas uzvarēs šajās vēlēšanās noteikti ietekmēs arī to, kāda
situācija būs gan šeit, gan Ukrainā un kādas būs tās perspektīvas. Jā, protams, ka šajā laikā tas konteksts arī ir jāskata kopumā ar to, kas notiek Izraels karā ar Hamas un ir dažādas demonstrācijas, dažādas manifestācijas visur Eiropā. Mēs atceramies, ka pagājušajā nedēļā Rīgas pašvaldība aizliedz sestdienu plānoto piketu palestīniešu atbalstam. Vai un kā starptautiskā tā sabiedrība pat labam var diktēt šajā karā? Nu, redziet, šeit viens ir karš, kas šobrīd noris starp Izraelu un Hamas. Bet mēs, kā starptautiska sabiedrība, visu laiku esam arī uz tās robežas, kurām mirklī viņš var vai nevar pārvērsties lielākā reģionālā konfliktā. Un tas ir visu laiku tas elements, kas ir blakus stāvošs un pie zināmiem nosacījumiem, zināmām, teiksim, rīcībām, tas tādā veidā varētu izvērsties un, protams, lielāks konflikts tuvos austrumos. Ir tas iemesls, kāpēc ļoti daudz valsts, tā skaitā arī Latvija, tik ļoti pievērš uzmanību un satraucās par notikumu attīstību, jo tas tiešām daudz vairāk ietekmētu gan mūsu drošību, gan arī to, kas notiek Ukrainā. Bet ir iespēja izvairīties no šāda lielāka konflikta tuvos austrumos? Kā? Ir, protams, iespēja izvairīties. Protams, šeit varbūt Latvijas kā valsts loma ir daudz mazāk, tur lielāka loma ir citām valstīm, tā skaitā ASV. Kādā veidā, teiksim, panāk to, lai Irāna un citas reģionu valstis tomēr izvēlās neeskalēt šo te konfliktu šajā situācijā, bet līdz šim tas ir veicies, un kas ir ļoti labi, jo tā sākotnējā prognoze varbūt nebija pārāk optimistiska. Bet mēs zinām, šobrīd arī ir vesela virkne, teiksim, notikumu, kas var padarīt šo te situāciju daudz nestabilāku. Atsaucoties vēl uz to pirmo citātu, ko Sigurds sākumā lasīja par to nogurušanu no kara ziņām iepriekšējā gadā, kā jūs teiktu, vai tam var atkal būt, tā teikt, pretējs efekts, ka mēs kā sabiedrība kļūstam arvien modrāki, un tas atkal ir arvien vairāk mūsu dienas kārtībā. Un cik liela tam vispār ir loma, ka tiešām tāda vienkāršā sabiedrība tam... Sabiedrībai noteikti ir diezgan, nevis diezgan, bet ļoti liela loma, jo tomēr demokrātiskā sabiedrībā tas arī tas, kas nosaka to lielo dienas kārtību. Un viens no apstākļiem noteikti, piemēram, ne Latvijā, ne Baltijas valstīs, bet citur, kāpēc šie te ieroču piegādes kavējās, kāpēc diskusijas ir, ka šīs te sabiedrības spiediens, sabiedrības fokus pazudis. Vai viņš var atgriezties? Jā. Bet visticamāk, ka viņš var atgriezties ļoti nepatīkam apstākļu dēļ, ka kaut kas tiešām atkal slikts arvien vairāk sāk notikt. Un kur cilvēki var to personalizēt ar savu personīgo drošības situāciju. Līdz ar to varētu savā ziņā teikt, cerams, nebūs iemesla atkal šādā veidā safokusēties šiem jautājumiem. Un vienīgais iemesls, kāpēc mēs atkal tam tā ļoti, ļoti nopietni pievērsīsimies, tāpēc, ka būs Ukraiņu uzvara.